Viņi ir tie, kas jebkuros apstākļos un jebkuriem līdzekļiem izpildīs saņemto uzdevumu. Jebkurā pasaules armijā viņi nav daudz, viņi ir izlūki. Jau vairākus mēnešus sekojam tam, kā norit jauno izlūku vienības kandidātu atlase. Tas pārbaudījums, par ko runāsim šoreiz, bija izlūku taka, kur tika plānot kādu 70 km garumā, pie tam ar dažādiem kontrolpunktiem un šķēršļiem. Izlūku piedāvāja šo pārbaudījumu veikt arī citu vienību karavīriem. Tāpat vienkārši, savu prieku pēc, vai lai būtu kādu salīdzināšanas punktu un varētu novērtēt savas spējas. Piekrita vairāku vienību karavīri, arī Nacionālās aizsardzības akadēmijas kadeti. Tā bija vienreizēja iespēja pārbaudīt savu fizisko sagatavotību, jo bija diezgan daudz jāiet un uzdevumi arī nebija no vieglākajiem. Un priecājās, kad nesagādāja īpaši problēmas. Bija jāiet jūrā pakaļ kontrolpunktam. Un šis kontrolpunkts atradās, tā teiksim, jau līdz galvai. Un sekojoši visai grupai mūsu bija jāieliek līdz tam kontrolpunktam un jāatbūt šis kontrolpunkts un pēc tam attiecīgi jāatliek atkal uz kartes un jādod uz nākošo uzdevumu. Bija jāpadomā tā, kā es tagad rīkošos un kuras muskuļu grupas sasprindzināšu, teiksim tā, bet tas arī bija viskas aģīt. Armijā es neesmu jau pirmo gadu. Kopumā man jau 7. Gads iet, tā skaitā arī obligātais militārais dienests. Tad no fiziskās ziņas nekas tāds jauns vai ārkārtīgi sarežģīts tajā pārbaudījumā man nebija. Jo iepriekš jau tiku piedalījies arī zemesardz izlūku takā, kas pēc savas būtības ir stipri līdzīga. Distance arī bija praktiski tāda pati, varbūt nedaudz atšķīrās tie uzdevumi. Mums bija savādāk apstākļi, jo, kā es redzēju, tie izlūki, kas iet tieši to atlasi, viņiem pirmkārt visus uzdevumus veica individuāli, viņiem arī bija pavisam cits ekipējums līdzi, kā arī viņiem jau tā vairs nebija pirmā diena. Mēs bijām pavisam savādāk morāli sagatavot, kā arī fiziskais tas ekipējums svars mums bija pavisam savādāks. Un ņemot vērā to, ka mēs strādājām komandā, tad arī attiecīgi šo taku veikt mums, es uzskatu, bija vieglāk, kā varbūt individuāli to darot. Jo arī atsevišķos uzdevumos mums bija iespēja dalīt pienākumus. Tādējādi viņus gan fiziski vieglāk izdarot, gan arī ātrāk ietaupot laiku tam visam. Es pieņemu, ja man būtu vienam pašam to jādara, tas būtu daudz sarežģītāk, jo man nebūtu nekam paprastīt padomu. Jo, kā jau zināms, viens cilvēks ir stiprs vienā jomā, otrs cilvēks ir stiprāks citā jomā, un tādējādi arī jebkuru uzdevumu ir vieglāk atrisināt. Tā kā kaut ko tādu es darīju pirmo reizi, man bija interesanti. Un, manuprāt, tā ka bija vairāk nevis tikai... Ne, īstenībā tu bija gan fiziskais, gan psiholoģiskais, jo bija tā, ka tas sākumā viss likās tikai viegli. Mums kaut kāda 6., 7. Uzdevuma, tīpaši tajā vietā, kad mēs bišķi apmaldījāmies. Un tad tieši bija tas psiholoģiski grūtāk, kad sākās jau tur pārējiem komandas biedriem. Tā kā bišķi sāka īdēt par to, ka esam nogājuši no kursa bišķi, un tad nevarējām atrast nākamo kontrolu punktu. Bet, kad atradām nākamo punktu, tad atkal tā kā motivācija bija augstāka, un mēs bijām gatavi iet līdz galam. Pirms tam uzmetām. Teiksim, pāris tādas skicītas, kā mēs labāk varētu tos uzdevumus veikt, ātrāk, efektīvāk, dienas gaismā, lai nebūtu, teiksim, dienas tumšo laiku jādarbojas. Principā, visu laiku mēģinājām, teiksim, virzīties uz priekšu, neapstāties, turēt tempu, jo nu, cik zināms, ja apstājies, tad būtu grūtāk atkal atsākt. Komandai ideāli sanāca sastrādāties, jo nu, mēs visi jau esam kā viena liela ģimene un pazīstam viens otru un zinām stiprās, vājās puses un arī nebija problēma sastrādāties. Tas grūtākais, tas cīņa ar sevi. Tas, kad jau pie pēdējiem jau kaut 40 km, 50 km jau bija noiet, jau bija nakts jau.
un jau karti, nu, orientēties bija grūtāk, un tad cīņa ar sevi, kad jau gribējās jau mest īsti plinti krūmos, bet labi, ka bija draugi, savējie komandas biedri, kas teica, nu, izturēsim, tad viens otru klubiņī, un tā līdz galam nogājām. Tāda gandrījuma sajūta, pēc tam var visiem stāstīt, jā, es nogāju, nav tā, kad es gāju, bet neizturēju, bet nu, es nogāju. Tas pats labākais.